Re, viss ēters ir te! Rīt notiek Francijas prezidenta vēlēšana otrā kārta. Tajā sacentīsies divi pirmās kārtas uzvarētāji esošais prezidents, centriskais Emmanuels Macrons un galēji labējā Marine Le Pen. Aptaujas rāda, ka Macrons par 10% apsteidz konkurenti, taču ir bažas, ka viņa vēlētāji pārliecināti par esošā prezidenta uzvaru var uz vēlēšanām neaiziet. Savukārt kreisajiem vēlētājiem, kam otrajā kārtā nav sava kandidāta, Macrons vienmēr šķitis augstsprātīgs un nīstams. Par noskaņojumu Francijā pirms vēlēšanām mūsu filmēšanas grupa Silzas Naglas un Ivor Žepicka reportāžā. Parīzē par rīt gaidāmo politisko drāmu, kas izšķirs Francijas nākotni nākamajos 5 gados, gandrīz nekas neliecina. Pat vēlēšanu plakāts šeit ir grūti atrast. Un tie plakāti, kurus atrodam, ir saplēsti un apzīmēti. Piemēram, Marinas Le Penas plakāti daudziet rotājas ar uzrakstiem fašiste un rasisti. Savukārt Emmanuela Macrona plakāti ir izrotājuši tie, kas vēlas atgādināt par viņa McKinsey skandālu – dārgu konsultantu algošanu par valsts naudu. Abi šie kandidāti sacentīsies rīt prezidenta vēlēšanu otrajā kārtā, un daudziem frančiem abi šie kandidāti šķiet slikta izvēle. Pirms nedēļas studenti un aktīvisti 3 dienas bloķēja Sorbonas universitāti, paužot dusmas pret abiem otrajā kārtā iekļūšajiem. Es nodošu tukšu biļetēnu. Šis ir manas pirmās prezidenta vēlēšanas. Es nespiedīšu sevi balsot par Macronu. Viņš nav paveicis lielu darbu pēdējo 5 gadu laikā, lai mūs stāvestu kopā. Nezinu, kāpēc, lai tas mainītos. Neviens no viņiem nav labs. Kad es dzirdu, ka nevajadzētu balsot par galēji labējiem, tad es nesaprotu, par ko tad balsot. Es nepiekrītu visam, ko Macrons dara, bet viņš ir spējīgāks valsts vadītājs nekā Le Pen. Es balsošu par viņu, lai bloķētu Le Pen. Abi kandidāti tagad meklē jaunus veidus, kā uzrunāt šaubīgos un neizlēmušos. Macrons arī cenšas mīkstināt savu augstprātīgo izturēšanos un būt tuvāk tautai. Macrons cer jaunākos un kreisos vēlētājus, tai skaitā savā bijušā konkurenta Žana-Lika Melanšona atbalstītājs, piesaistīt runājot par zaļajām lietām un cīņu ar globālo sasilšanu. Ir Eiropas stratēģija par CO2 neitralitāti līdz 2050. Gadam un ir Eiropas zaļais plāns, no kura galēji labēji vēlas izkļūt. Tā Le Pen ļoti skaidri teica. Ja galēji labēji uzvarēs Francijā, viņi to sagraus, kas ir absurdi. Marine Le Pen uz prezidenta amatu kandidē jau 3. reizi un kopš tā laika ir mīkstinājusi savu nostāju. Viņa vairs īsti neaicinos Francijas izstāšanos no Eiropas Savienības un no NATO kā iepriekš, bet tikai radikāli reformēt Eiropu. Un Brisele baidās, ka ar Le Penu kā Francijas prezidenti gan darbs Eiropas Savienībā, gan NATO būs apgrūtināts. Es ierosinu referendumu par imigrāciju. Es uzdošu francūžiem jautājumu, kas, manuprāt, viņiem nav uzdots jau 40 gadus, lai zinātu, ko mēs vēlamies darīt imigrācijas jomā. Le Penas draudzību ar Putinu piemin ne tikai Macrons, kā trešdien notikušajās televīzijas debatēs. Viņai nācies piedzīvot arī incidentus kampaņas laikā, un tāpēc drošība ir īpaši pastiprināta. Vēlēšana pirmajā kārtā par centrisko Macronu nobalsoja 28%, par labējo Le Penu 23%. Un rīt liela nozīme būs tam, kā nobalsos kreisi noskaņotie vēlētāji, kuru kandidāts Jean-Luc Mélenchon ar 22% tā arī neiekļuva otrajā kārtā. Macron, more competent, etc. But he has also some weakness. Macrons ir kompetentāks un tā tālāk, bet viņam ir arī dažas vājības. Viņa vājums ir tajā, ka viņš ir jauns cilvēks, un dažreiz viņš vienkāršiem cilvēkiem rada iespaidu, ka viņš ir mazliet augstprātīgs. Un tas ir kaut kas, ka dažiem kreisajiem vēlētājiem, it īpaši vienkāršajiem strādniekiem, nepatīk. Bet no otras puses, Le Pen viņam būtu vēl sliktāka izvēle. Tāpēc var sagaidīt lielāku atbalstu no šiem kreisajiem vēlētājiem, bet tas tomēr joprojām ir zem jautājuma zīmes. A lot of could be expected from this transfer of votes, but it's still a question mark. Taču ne visi kreisie vēlētāji ir noskaņoti balsot par Macronu kā par mazāko ļaunumu. Šī ir otrā kārta, kādu mēs negribējām. Mums jau vairākās vēlēšanās nav par ko balsot otrajā kārtā. Es izvēlēšos mazāko ļaunumu.
Es nebalsošu ne par labējiem, ne par galēji labējiem. Lai arī Emanuels Makrons aptaujās ir par apmēram 10% punktiem priekšā Marinē Lepenai, rītdienas balsojuma rezultātus nevar droši prognozēt. To savulaik labi parādīja arī negaidītais Brexit referendums, ka aptaujas nevienmēr ir precīzas. Marine Le Pen rīt var uzvarēt, ja uz vēlēšanām neatnāk kreisi noskaņotie vēlētāji vai arī, ja viņi nodod tukšus biļetenus. Ilze Nagu, Ivo Žapickis, Latvijas televīzija no Parīzes, Francijā.